Re, viss ēters ir te! Piemēram, šeit ir ledusskapis. Lai panāktu augstumu ledusskapa iekšpusē, dzesēšanas iekārta rada siltumu ledusskapa ārpusē. Arī sasaldējis cilvēks piesilda telpu, tomēr produktu uzglabāšanai viņš nav piemērots. Izdevniecības Neputnes grāmatnīcā pie sienas izliktas ilustrācijas no dzejnieka Žebera jaunākās grāmatas Ceļš pie patērētāja. Tas ir pavisam reāls instrukcijas, jeb manuāļi, kādas ražotājs pievieno izjauktām mēbelēm vai sadzīves precēm. Un Žebera darbos tas ir arī teksta sastāvdaļa. Šī grāmata, kas ir balstīta, viņa ir ļoti askētiska, tādas pašas, kādas ir instrukcijas parasti. Viņas ir ļoti viss ir pakļauts tikai tam vienam mērķim. Iepazīstināt to pircēju un lai viņš viņai sekojot, varētu šo te priekšmetu pēc iespējas tuvāk iecerētiem salikt. Instrukcijas, kā salikt gultu, lampu vai aizkaru stāngu, autors ir saskrūvējis ar dzejām, atziņām un pat nelielām lugām. Piemēram, par vīrieti, kurš montējot divānu, atrod unu. Istabā iedegās gaisa un tajā ienāk pliks vīrietis ar pliku galvi. Viņš pienāk pie divāna, redz, ka tajā neviena nav. Viņš prasa unu, kur tu esi, unas nekur nav, viņš pārmeklē apkārtni, izvelk saloga dīvānu, pārbauda savienojumu vietas. Šeit viņš izjauc dīvānu pavisam, viņš noņemeļai nav sviedītas, šeit viņš atskrūvē stiprinājums un ieraug šādu priekšmetu. Vīrietis prasa una, vai tā esi tu? Un atbildi nodzēs gaismas spīd acīs. Kā skaidro Žebers, šī krājuma satura vislabāk raksturo mākslā lietojams termīns ready-made, kad darbā tiek izmantots reāls sadzīves priekšmets. Tikai šajā gadījumā tās ir instrukcijas un teksti. Es gribēju parādīt, ka tā dzeja atrodas jebkurā priekšmetā. Viņa ir mums visapkārt un viņa atrodas šinī galdā, piemēram, flīzē. Tā. Viņi tikai jāpaņem. Jānis Lāns, Mārtiņš Šalmis, Latvijas televīzija.